Sāksim ar reportāžu no Donbasa. Te bataljonā pie Bahmutas, kam dots zīmīgs nosaukums Brīvība, tēvi cīnās kopā ar dēliem un brāļi cīnās plecu pie pleca, jo galu galā uz spēles slikta valsts un ģimeņu pastāvēšana. Tā man saka karavīri no Bahmutas frontes pirmajām līnijām. Viņi norāda, ka tagad frontē rit dronu un viltību karš. No Bahmutas frontes pirmām līnijām šie ir bataljona Svoboda jeb Brīvība karavīri no apakšvienības Dozor jeb Sardze. Sauklis brīdinājums ienaidniekam. Nāku pēc jums. Šim karavīram tāds arī segvārds Dozor, un viņam armijā bijusi pieredze ar iepriekšējos gados tuftar pie Mariupoles. Ukraiņi kaujās pamazām atgūvt zemi pie Bahmuta, taču uzsver, ka ienaidnieku nedrīkst novērtēt par zemu. Tas izmantojot gandrīz visas savas rezerves, daudz samīnēts. Tādēļ nepieciešams mazliet pacifties. Ienaidnieks ir smags. Ienaidnieks izdomā ar vien jaunas taktikas, nestāv uz vietas, attīstās. Taču arī mēs nestāvam uz vietas. Tādēļ domāju, ka jau drīz būs progress. Tas noteikti būs, par to nav šaubu. Mūsu aizsardzība stāv tik stingri, ka viņi vienkārši nespēja ne apiet no flangiem, ne doties tiešā triecienā. Viņi izmanto masu iznīcināšanas taktiku. Un savukārt uzbrukumā ukraiņiem tagad jau īpaši galvenais ir efektivitāte. Pieejamos līdzekļus izmantot gudri. Tagad šis pamatā ir viltības un dronu karš. Tāpat arī vēl artilērijai ir liela nozīme. Droni ir pirmā nepieciešamība, ja runājam par ARIO izlūkošanu, jo ātrāk pamanīsim ienaidnieku un sapratīsim, ko viņi plāno darīt, jo labāk varam stāties viņiem pretim. Tādēļ pašlaik droni droši vien pirmajā vietā, un jau pēc tam artilērija. Visu pamanīt un, kā pareizāk pateikt, iznīcināt. Tā arī ir mūsu drošība. Jo ātrāk viņus pamanām, jo ātrāk noreaģējam. Turklāt, jo ātrāk mēs atrodam ienaidnieku, jo mazāk munīcijas un lādiņu mums jāiztērē. Jo mūsu lādiņu krājumi ir minimāli, proti, mums to ir tik daudz, lai mēs veiktu uzdoto uzdevumu, bet ienaidniekam ir gaļas mašīnas taktika. Tas izmanto lielu daudzumu lādiņu, lielu daudzumu cilvēku, bet mums lādiņu nav tik daudz, lai tos šautu apjomos kā viņi. Mums ir jānosaka skaidrs mērķis, un tas ir skaidri jāizpilda. Un, ja runa par rietumu, militāro atbalstu, ne tikai tanki un lidmašīnas. Katrs sīkums un detaļi ir svarīgs. Kā piemēram šī no NATO dalību valsts piegādāta granāta. Atšķirībā no padomju tipa to var izmantot divajādi, gan uzbrukumam, gan aizsardzībai, mainot sprādziena spēku. Pirmkārt, šai NATO ir tāds pats sprādziena spēks kā šai padomju tipa. Taču tā ir mazliet vieglāk, un to var tālāk aizmest. Tas nozīmē, ka ienaidniekam nav jāiet tik tuvu, un vēl viņu var viegli pielāgot, ja ātri jāmaina taktiku. Šie karavīri viens otru pazinuši jau pirms kara, visi esot praktiski no viena ciema Kīvas apgabalā. Sākoties pilnapmēra karam, mēs visi no viena ciema kopā braucām aizsargāt mūsu Ukrainu. Mēs jau no paša sākuma kopā. Mēs te kopā ar tēvu. Jā, tas ir dēls. Tēvs tagad tur, pirmajās līnijās. Esam kā viena ģimene. Mums brāļi kopā karo, tēvs kopā ar dēlu. Karo veselām ģimenēm, jo uz spēles likta mūsu valsts nākotne, mūsu ģimeņu pastāvēšana. Tādēļ mums daudz puišu. Piemēram, mēs ar viņu kopā gājām bērnu dārzā vienā grupiņā. Un tagad kopā pildām kaujas uzdevumus. Un noskaņojums viņiem vienmēr esot kaujiniecisks, jo ja viņi zaudēs savu zemi,
tad vairs nebūs, kur atgriezties. Sekvārds Dozor, un es cīnos par mūsu valsts nākotni, par brīvību. Sekvārds Kit. Šeit austrumos pēc pilnapmēra iebrukuma mans mērķis ir nepieļaut ienaidnieku izrāvienu. Jā, metā nedopustīt prorīva voroga. Sekvārds Mosk, es cīnos par visas Ukraiņu nācijas brīvību, un lai mana ģimene varētu gulēt mierīgi. Sekvārds Gnoms, es cīnos par valsti, valsts nākotni, lai mani bērni un ģimene dzīvotu pārpilnībā un mierā. Sekvārds Odesa, cīnos par mieru Ukrainā. Gribu pēc iespējas ātrāk no Ukrainas padzīt orkus. Sekvārds Makuha, es cīnos par brīvību, par mieru, lai virs manas dzimtenes būtu mierīgs debesis, lai viss būtu labi. Щоб все було добре. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!